Labdien! Labdien! Jūs šeit stāvat ar bērniem. Jūs nebaidieties ar bērniem šeit atrast? Mēs iesim drīz projām. Es bērniem parādīju vienkārši, kā to vēsturi. Kāpēc jūs viņus vedēt šur? Nu, varbūt, kad viņi būs tie, kas izstāstīs tālāk pēc manis, kā Latvija ir cīnījusies par savu brīvību. Mēs sakām ar Ausmas Špones atklāto vēsturi. Sakiet, jūs pats arī šeit kad stāvēt? Jā, šeit bija pagājuši nakt, un arī iepriekšējo, es esmu no Jūrmalas, mūsu objekti ir Dzirna vielā un pie augstākās padomas. Man sieviņa, blakām Ausma. Un bērni, četri, gan ir redzami tikai trīs, jo ceturtais Igaunijā mežos ir sacensībās, un maz bērni, astoņi. Es tā tevi varu arī izgāt, bet es tā. Vai jūs arī šodien tagad mīdzu? Vai! Hello! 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 Hello, hello! Come here, come here! Oh! A few lost souls? A few lost souls, yes, but we find them. Perfect, beautiful. Okay, this lift also was used by the RST people. So, this staircase where we come by foot and another where the lift was also used. The lift is divided on two parts, one for the guard and one for the arrested people. There is some places interesting in all this building. They're called Sabachniki. In Russian, where while they are waiting, these arrested people, till the previous is going away and his turn is, he must wait there. He was here a prisoner 49 years ago. Yes. Very interesting story, but we have a very short time. Okay. This building was built in 1912. As an apartment house, and in the interwar period before First and Second World War, it was used by the Latvian Republic Ministry of Interior. But when Latvia was occupied in 1940, it became the KGB headquarters, the central in all Latvia, until the 1991, except a short period of Nazi occupation. Ir tādi mirkļi, kas patiesībā ir ļoti svarīgi, lai mēs viņus nenoguļam, ka tā vēsture veidojas tā, ka viņi var ieraudzīt, burtiski ar roku var sataustīt, un tad notiek kaut kas tāds, kas nekad vairs neatgriezīsies, tie procesi ir neatgriezieniski. Un ja tas notiek kaut kur tavā tūmā, un ja tas notiek vēl pie tam ar tevi pašu, ar tavu tautu, tad to neredzēt un nesajust un nemēģināt to saprast, kas notiek un kāpēc notiek, Nu, tā būtu apgrēcība, tas būtu briesmīgi. Un slēpt to no bērniem vai neļaut viņiem arī to pašu mēģināt sajust, tas būtu arī aplami. Bērns jau audzināt var tikai tā laikam, lai viņi paši ieraug un paši pārliecinās un paši saprot. Es tagad saprotu, ko nozīmē iet uz barikādēm ar karogu. Un es domāju, ka tas ir
dvēseli to nekad neuzzināt, kas tas ir, ja nebūtu vakardienas, ja nebūtu šodienas. Un es domāju, ka neko jau vairs nevar zaudēt, jo viss ir uzvarēts. Mēs esam uzvarējuši sevi, mēs esam sevi pārvarējuši. Šeit ir jaunatne. Un es esmu lepns, ka mani vecrīgi to ir piedzīvojis. Mazbērni jau to nevar saprast, bet dūmu smarža, tā nepārtrauktā tā skaņa, tas teksts diktoru. Tas man ir pilnīgi neizdzēšams, tāpat kā helikoptera troksnis, kas man principā vienu brīdi, viņš man bija. Tā kā es dzirdēju helikoptera troksni vēl ilgi pēc tam, tā es uzreiz skatījos debesīs. Tagad tas ir pārgājis. Šī ir 15. Gadsimtā celtā svētā krusta kapela, viņas sienas fragments. Mēs esam šo sienu konservējuši. Nu, protams, te tikpat kā nevar redzēt, ka nu, tur būtu kaut kas baigi darīts, lai gan darīts tik daudz. Te es varu pateikt, ka nu, tas ir viens no mana darba mērķiem, ka manam darbam kā arhitektūras restaurātora, arhitektūras saglabātāja, senceltņa saglabātāja, darbam nav jābūt redzamam. Viņam ir jābūt neredzamam. Ja nebūtu toreiz to cilvēku no Latvijas laukiem, kas te būtu? Nekas. Te būtu inteliģentu saujiņa, kur varētu izgaiņāt 15 minūtes. Pat tankus nevajadzētu. Atguvām šo vecāku zemi,
izveidot zemnieku saimniecību. Šeit bija pliks lauks, māja. 49. Gadā pēc izsūšanas bija nolīdzināta uz, no zemes. Tad bija iespēja iegādāties vecu vagoniņu uz riteņiem atvilkām. Tas bija 20 gadu atpakaļ. Mēs bijām izsūtīti uz Sibiriju, uz Tomskas novadu, Krievijā.